Re, viss ēters ir te! Saeimas deputāta Alda Gobzemā vadītā partija Likums un kārtība šodien attālināti notikušajā kongresā lēmusi mainīt nosaukumu uz katram un katrai. Gobzems uzrunā kongresā, kā galvenās partijas prioritātes, nosauca izglītību, valsts spēju pelnīt un iedzīvotāju apmierinātību. Līdzīgi kā līdz šim, Gobzems asi kritizēja koalīcijas politiķus par viņaprāt nepreizu un dārgu COVID-19 pārvaldību un tiesību apspiešanu, taču vienlaikus Gobzems uzsvēra, ka gaušanās laiks esot beidzies. Tagad vienīgais partijas uzdevums esot cīņa par vietām Saeimā. Katrs un katra pieredzēsim nebijušu reklāmas kampaņu. Mēs pieredzēsim kaut ko nebijušu attiecībā uz to, kā uzrunāt cilvēkus. Un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka katram un katrai iedegsies sirds par mūsu valsti un katrs un katra vēlēsies izmainīt to, kādā bezdibenī mēs šodien atrodamies Latvijā. Gobzems kongresā tika ievēlēts par valdes priekšsēdētāju. Vēl partijas valdē pievienojās vairāk jaunpienācēji, vairākos augstos valsts pārvaldes amatos bijusī Solvita Zvidriņa, bijušais Latvijas dzelzceļa viceprezidents Aivars Strakšas, kā arī bijušais Daugavpils mērs Igors Prelatovs.